Un šeit mēs esam uzvedījuši satums kārties draugu vlogs ar Aidīnu. Jā, Jānis ir tagad atpakaļ. Jā, jūs nezināt, Jānis. Jūs skatāties viņa YouTube kanālu Dene Dārziņa. Jā, bet viņš apvainosies. Jā. Cilvēki, varbūt kāds ir redzējis video kopā ar viņu, bet arī ir otrais Jānis. Nu, mēs esam filmējuši to garo vidziku. Jānis divi. Draugu vlogs. Tā, viņi tur iekšā. Jā, viņi iekšā. Viņi iekšā, es divi Jāņi. Filmēju vlogu. Zinu, ko saunāju sāka. Tu tilts jāatrodas. O, Rita! Tu būsi YouTube? Nē, es nezinu. Nē, mēs jau ar viņu esam filmējuši video. Aizslēj sevi. Nofilmēju. Aizslēj sevi. Redz cilvēku. Viņu arī esam Jānis. Apmē. Nu, uz divām sekundēm. Jau sauniņā sāka pļūt, kur tilts jau to zonu. Mēs ar šito esam filmējuši arī vlogus. Visi šitie četri bijuši YouTube manā čelā. Vai ne, mēs visi esam četri bijuši manā kanālā? Ej, klausieties! Vai ne, mēs visi četri esam bijuši manā YouTube konta? Labiem. What the fuck? Nāc šāpā! Kas tas pasūda? Rita? Draugu vlogs, cilvēku! Čau visiem! Pada! Rita, zici, kas esi bijis. Jāni! Nē, otrs! Popsis, cik daudz līdmaši! Domāju, nesi bijis kādas dainūtu. Kādas 5, 3, 3, tu 10. Viņš, tev kur arī 5. Zini, Koro, zini, kas jau neesmu brautas uz vieļkabu. Tu saproti, mēs tagad visi esam vienaļši. Aigi, es tev vienu smieklīgu vieļku patikšu. Man vispār ritaļi mūziku pedāli. Ko? Man tev pedāli ritaļi. Ko? Bet man ritaļi mēs varēja riepu dopustu, bet mūzika ar riepu. Tev karš bomzes vai kam nozaga? Aha, tev tas namā bomzes tāds. Uzvarēs uz mani. Davai uztaisām bildi. Vēl, jūtā? Jāni, gribi pabraukt. Davai uztaisām YouTube bildi. Nē, vēl pabraukā. Es neprotu. Davai uztaisām bildi. Davai visi trīs uztaisām bildi. Jāni, davai bildi uztaisīsim. Jā, priekš YouTube channel. Nē. Tu vari. Tā 5 minūtes mazā. Pēc 5 minūtēm? Jā. Čia. Policija, policija, policija! Policija! Slēp jums bija! Policija! Policija! Ej! Jāba! Jāka! Nē, apmēnēs vietām uzreik kādu kājām. Nu, nē. Kā ir? Wow! Oh my god! Čē, jums katram ir YouTube konts? Jā. Tev ir YouTube konts, tev ir YouTube. A kāpēc tu negribi būt YouTube? Vai ne, Jān, tev arī ir YouTube? Jā, to jau skrūvi ieskrūvēja. A kāpēc jūs negribēt paši sevi jau YouTube? Jūs tad esat YouTuber. Brau, nu? Nu? Kas gribēt teikt? Paga! Atceries, kā es vakar tev pudelinu no... Ha! Zini, kā bija? Brau, man neteica noikar mani, un es sēdu pudeli. Pudelo šitā man nesākma priekšā. Es arī palpastu nokrīt sanā. Es ar kāju sāku spārdīti. Un zini ko? Viņa man palīdās zem aizmugrēja sāps. Es šitā palastos.
Un pudele apakšā caurumiņš. Tur Ralfa tev standafā bieskaņa. Jā. Es jau spēlēju Garena par Fīra, tur jau Helovīns izgāja. Kāds Garena par Fīra? Jā, kas tas ir? Nāj! Fīra. Ej, jā, Nik! Man nemums katram izdevs YouTube konts. No. Zanās, četri tādi mazi YouTuberi satiek. Vienā fucking videoklipā! Uz visiem fucking... Mēs satikām trīs YouTuberus. Četri. Viens, divi, trīs, četri, Jānis Ulu. Nu, viņa jāņa māsa. Jāņa māsa vispār man ignorē. Man arī. Man arī sūnās ignorē. Man vispār. Jāņa māsa vispār. Man arī ignorē. Es ieļu mājās, viņa šitādā lasies ārā. Ā, tā kā Jāņa māsa saka, lasies no mājas, no Jāņa, no Jāņa mājas. Jāni, tev tagad viegli māsīt? Ai! Jā, man ar busu var braukt bez maksas. Jāni! Mēs šodien bijām teātri. Es ar sev uz draugu. Kura? Daudzas namā? Nē! Nē! Bērni jaunieši centrā, kā tu un pavasars? Otrajā krasā. Kā tu un pavasars? Kā tu un pavasars? Ā, es biju... Ej, vai nemums rādīt uz... Pagad, stop! Vai nemums rādīt uz čubakus bija? Jā. Blē, es teikšu, mums tas liels. O, tur bija vēl 18 plus no sākuma. Rīkstam bija. Tur galvenais. Ā, tur vienā jakā? Vienā jākā, kur viņa šķiet, bet sievietēji vajadzēja būt vierīgi, un tad jāstiežot. Es gandrīz ne, parāda sievieti klito vīrieti. Ej, dirdi, blē! Bet viņa krāga! Paga, paga, aidi, paga! Zem, pal, nav un aktus! Nu ir vairāk sūbēs, es dzīvi viņa. Zini, ko? Prosto, sievietu kliku vīrietis un tā tas tam cipus. Nē, vajadzētu otrādi vīrietis aizmūt. Labi, beidzam runāt. Ā, nē, jā. Paga, beidzam. Pie datori, kas bija tad lapa pēdējā, nu pēdējā, kur iznesa, tur sievieti stāvēja zīrieši. Davai, beidzam runāt. Jā, tu visi jādi, kad tev parādīja lielu pupi. Jo, davai spēlēsim kaut kādu spēles. Atsaldēšu no inficētos čerenes. Man nahu jā. Davai inficēt. Ē, aizu! Davai, no kurienes tev batauro, Jale? Man vēl otrs sapratīt. Davai inficētos spēlē. Viņš es neigrāju Fortnite. Viņš Roblox igrā. Jā, viņš Fortnite tā... Pēdī, stop! Viņš Fortnite tā paņēma, zini, ko... Random kodu, saproti? Viņš teica spēle, ka nevajadzēs atcerēties, un beigās vajadzēs atcerēties. Kā tu pie filmē, tu daunis nāk? Tu daunis! Rau, ar kurā tev PUBG jau ir levels? Mobailā? Jā. 25. 26. Easy! Ko spēlēsim? Davai inficētos! Davai futbolu! Paklausoties! Jāni vienu līdzi sūdos, ka tiem iebāsim. Davai skam strik! Davai visi! Davai uztaisam bildi, fuck! Paga! Jau pašupat! Nevar mani iestrīt! Domājam, ko varētu likt visu šito. Varbūt te varētu likt šito. Ēē! Ko tu pie viņa velika lieta? Un čitā mēs varētu būt tā. Tā mūsu spēlēt. Es nesaku stāvu baiku, ok? Arī! Jāni! Jāni! Pa šitām brīvdienām pārtaucu. Skurien? Man pa šitām brīvdienām pārtaucu. Kā? Skurien, bļa. Es manu skolu viņu pārtaucu! Ei! Ja tu rūš, vēļāk! Ui! Jā, kā šeit pārtaucu? Tevi sestien pārtaucu? Šis ir... Ej, viņu sestiem portals, viņš ies manā klasē. Viņš ies trešā... Ko? Pa ko pats esim? Blaka Žāna žīrējas. Un smaika, ka ies manā klasē, par to, ka viņš ies trešā klasē. Jā, es tevi pārēju! Blaka Žāna žīrējus! Geis! Ej! Apiekvēl! Ej! Es gais galvu atdauzīju. Jāni, nu nebrauc uz aprosti, kā smagas. Es jau tur šeit manā mājā paprasīt vai dzīvi, mīlu dzīvi. Jāni! Tu te pats dzīvo? Jā, es Rīgas jau dzīvoju.
Viņam čipsu paka. Kāpēc tu te teici, ka naudu pakaļ paņem? Tu no? Paņem naudu. No, cik tev ir naudu? Nu, nofotografējam bildi. Cik sakrāja? Tu prinesu krāju. Nu, cik ir naudu? 15 eiro. Ar šī tādu steigu tur līdz dūsim. Labi, mēs braucam tur līdz būsim. Un bildi nofočējam! Reli! Bildi un visi! Jā, bildi! Tikai kā, davai no jums Jāni kāds paga! Vai kas no jums būs rītenī? Davai kaut kur šo, es būšu šitā, ja? Apgulies labāk! Nogulies! Vagi, davai bildi ši! Jāni savu tur! Tu apgulies labāk! Nu nē, šitā kā normāli! A tu aizmugurē! Nē, mazākie Bļāc. Priekšā lielākie aizmugurē. Nu kā, bļa, mēs liekam? Ar baiku arī. Naļā. Jā, labi, celies augšā. Celies augšā. Tur tajā pusē. Oh my god, tuvāk vari, faktiski. Jau tuvāk. Var? Nāc, jā, nu tu tuvāk. Fuck you, motherfuck. Nē, nāc kaut kur te priekšu šeit. Šeit nāc un labi. Tagad aiz, o, tad šitā. Rī, to. Ko, bļa, faktiski. Labi, ejam. Es YouTube bildi vizikam tādu būs. Bet viņi saka, jā. Zini, ka vajadzēs uzrakstīt? Turpināju. YouTuberu vlogs. Tu apsēdināji vidziku, jā? Nē. Es uzrakstīšu, zini, kā YouTuberu vlogs. Šausim. Es jau beidzot uztaisījām vidziku. Kāds ir kāds savu koncu? Kāds? Kas tu koncu, kas tu koncu? Drone Creeper. Nebūs links apakstā. Nu, davai izsakojam tos šeit, davai. Ron, mēs tu te glēni skrie. Nē, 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 es esmu labs snaipers. Davai izsakojas manis. Cilvēki. Cilvēki. Ziniet, ko? Mēs būsim spiegi maziņi. Ko esmu? Klātētas. Kurāči iedo man kam? Kam? Visiem čo. Nu, nē! Tu beidz? Nē. Viņi tur, laikam, tu dzirdē viņu balsu. Apolhu ejam par trenu. Paga, visu tā? Visi, visi, pagaļ. Jūs redzēt? Nē, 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 tā, tā, tā. Redz, tur, kur tās sievieti ir. Tur viņš arī dzīvo. Jā, viņš dzīvo. Vec man viņu. Aizdod viņu džiņš. Fuck top. Lai viņš mums nepamana. Nu, nē. Fuck top. Ok. Tā, jā, redz, zin, ko dari. Fortnite meistars. A kas tev bijis Fortnite'ā maksimālais skills? Davai parādi. Tā parādi uz manim dancing. Vēc, ka Fortnite dance. Nē, šito. A, davai, šito. Labi. Tagad te. Flo? Šito. Kas tās bija? Nu, šis. Kaut kā tā. Kaut kā, nē, es nezinu. Šī te ir svarbūt. Nē, kur šī tā bija? Kaut kā tā. Nē. Āš! Paga, šī te ir? Apmē. Paga, viņa reciļa! Davai, dēns. Paga, viņš redzēja. Tur ir nāk. Ejam, slēpjamies. Jā. Nē. Ir uz tādiem cilvēki, mēs slēpsimies no tajiem diviem čomiem. Mēs no jāņiem bēgam plūdu. Slēpsimies.
Cik uz zēbiņu mēs nāc? Būtu labi, ja tev ar skoču spieras būtu pielīmēs planšete. Jā. Tad šitā visu laiku būtu. Nē, nu otrādi tā planšete pielīmēs. Mēs esam pārstāpušies no jāja. Es iešaušu. Mēs uz tevi, man liekas, slēpjāmies. Davai fortnēdējies. Kā, ko varētu? Pauj, nāk. Nē, pagi. Oranž. Nē, labāko deiko, tā ko tu prasi. Pagdi. Te, kur viņi? Nu, cik iedeva? Cik? Pagaci. Ziniet, kā šito videoklipu sauks YouTuberu vlogs? Dzirdi, Jāni? YouTuberu vlogs. YouTuberu vlogs. Deju. Pa. Vai kā tur bija? Nē, kēt. Pagīvēt šīdēs. Man šķiet uz šītā. Un es arī domāju to nekušķā. No. Es arī tā domāju. Es tev tikai dēmsu. Tīri. Viņš ir rīteņu pro. Parādi. Klasis. Parādi, bet... Zini, ko parādi. Ar vienu, ar nulu, ar nekādu, ne, ar... Mēs rokām brauc, tad palicies 360 un drift. Sev par to iedos 10 eiri. Brīv, šupa! Es varu to izdarīt. Un nevajag parādi. Tikai tu nokratīsi. Bet tu sim proči nokratīsi. E! Nevajag nosausat katrs savu kanālu. Daina loks! Nav gan Daina dažņa, ticu man. Par brīvu šo policiju! Tā! Visās Daina dažņa! Paga, Jāni! Stop! Ar kādu? Kā savu savu YouTube channel? Pamēs neteikšu. Nu, davai, nu. Nē, Jāni! Tu gribi driftot, paņemēģini kāju, ot pieskries pie tās riepas. Nu, davai, nu, what the fuck, lai citi cilvēki zina. Es ziplēju viņam masu subscriberu. Nu, tu kā sačinās. Tron Creeper. Viņš grib savu masu subscriberus. Man liekas, katrs YouTubers grib savu miljonu subscriberus. Tā tālāk. Dabūt pogu. Man ir 54 subscriberi. 500? 54. Nu, reklamē mani. Tu mēnoj, Rauks, krenumis mūs kirs mūs. Nē. Kāpēc? Nē, mūs kirs. Nu, reklamē varbūt mani. Davai, nu, reklamē mani. Tā pa būs arī. Palaižiet, Jāni. Davai, iedo kam es nokšu. Jā, palaižiet, Jāni. Rauks, palaižiet, Jāni. Jā. Bagi? Kaut kur šitin. Kur tu liks? Nē? Es te pārāk. Nē, tas cilvēks, ko viņš pamest. Nē, okei. Pagaidām, jā, tad, kad tu prādījā. Mēs šķiet, kāpēc tu... Man vajag BMX, vai tas... Nē, tas to... Iedodiet neīso BMX, please. Jā, nē, iedo savu BMX. Par to tur jāpūs. Pa ekskursiju, jā, šitas, kas tas... Tas ir stulbums. Es ekskursiju esmu pat izskatījies vienreiz pa bomžaru. Iedokam. Zini, ko? Zini, kas mums skolā ir? Mums tagad ir viena nedēļa brīvdienas, un vēl mums bija šodien... Mums bija šodien teātris, un 30. oktobrī mums būs...
būs ekskursija. Pasaki to nosaukumu teatrim. Es nezinu, nav. Kākum pavasaru? Nē, tas bija teatris. Bet... Jā, es saku, nu. Teatri nosaukums kākum pavasaru. Kākum pavasaru. Bet tur bija 18 plus. Jā, tur bija 18 plus. Es teikšu ne 18, bet 10 plus. Ja, ja tur būtu otrādāk, tad jā. Nu, trusi, kas nolūk, tad tur, nezinu, būtu 20 plus. Ir mēs 50 plus. Oh my god, es... Ko tu dari, tu dēlu? Lūd! Skaties! Skatieties, nubiskākais pro! Nubiskākais pro! Oh my god! Davai Fortnite dēļa! Kas? Kam, kam? Davai Fortnite dēļa! Bam, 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 bam! Es opumēšu! Fortnite pagadu! Tas šitais, te? Puh! Tu man apsūtīs, ja? Давай Кати нофочаем. А, погоди, Яны. А. И Зиня соплотилась. Устайся. А ну рекламайся, Маня. Я ну раме устайся. Яны, ну рекламайся. Да. Ну реклама. Мне кажется, первым видео к посаку. Абонайет Ролфл ТВ 2. Примером. Эу. Чали, абонайет Виню Ролфл ТВ 2, окей? Шейт ари, я. Jā, ne, hater un parastie skatītāji abinājiet. Nē, hater dirš. O, karambi, tas tikko redzēju. Nu, kā tu nevis? Bļa, tu gribi, lai tu nezinu. Nā, tu karambi tiedur tev tieši kaklā. Es saku, karambi ir nogalinājis vienu cilvēku. Tikai maz tiesi policijai biekni nogalinājis. Viņu apmelo policiju. Viņu apmelo, bet bija pārāk maz tiesību. Viņi gribēja saukt policijai tas, ka nogalnā. A kur te zēri dzīvoja? Ko? Kur te zēri dzīvoja? Nu mēs te pat. Tu ne. Es jā. A kur tu dzīvo? Pils? Nē, es dzīvoju tur. Es mēgo? Bijušā. Nē, viņi dzīvo tur. Nē, es dzīvoju, ka te pa taisno, kur Daugavmalu beidzas. Do Daugavmalu, ej, atceries, kur tu sekoji man. Ot kaut kur, ot līdz Daugavmalu beigām mēs gājām. Nekas jau zinot. Ā, tās koka mājas? Tā koka māja, kur divi stādi. Ā, tas? Es zinu. Tur kā sarka mājas. Nē, jā, nē. Es viņu gājus viņam, es tavai mājai esmu gājus vairākas reizes garām. Kāpēc nefilmē viņu? Nevaru pagadām filmēt viziku par to, ka man atmiņas pietrūkst. Es arī nevaru filmēt jo savu telefonu, man no salauza. Man ir salauz telefons. Kā, kā tu salauzi? Man zini, man arī... Redīšā parādīt. Man arī nebija piepikašas atmiņas. Nu, bet izdzēšat kaut ko, nu. Jāni! Telefons! Jāni, es zinu, ka tu dažreiz pieturi videoklipus, nu izdzēs. Paga. Kāpēc es nedzēšu? Kad tu paņēmi un viņam bija ekrāns mēls? Jā. Ai, jā. 16 prūs. Es pēc atliku lādētājos nakti, viņš neiet lādās. Jā, nē, viņš lādēs, bet kad tu ieslēdzi, viņš vibrācija ir vai nav. Tev jāņas pie... Bija? Un tad viņš ir strādājuši. Es vispār savu telefonu sapiesu par dzēļu. Es arī. Viņš sīkas bija. Nē, prosto, paņem savu veco telefonu. Nē, nu es vienkārši... Nu, viņš pestrūda prūt. No simtā stāva Rīgā nomet, vai kaut es kur? Nomet, nav simts stāva! Londonā ir 99 dvaris. Kur? Jēkabili. Nē, Jēkabili nav. Rīgā? Jā, Rīgā. Nu, bet Rīgā ir pats lielākais, kas? Tornis. Tas tornis ir maziņš. Pie... Jāni, atceries, kas tu sēdēja? Un mēs abi tur stāvējām. Kā tas tu ir pats tikai stāvi? Londonā vispār 90 stāvi. Tur mums maziņš tāds. Arī dažām mājām ir. Nē. Maziņš. Es pats, kur esmu bijis tu. Un viņš bija telefonu, ja? Pats lielākais, pat lielākā māja ir tornis. Nu, bet viņi kaut kur esam stāvīgi. Iedomāju, ir tāds iPhone. As, nē, ne osnāk. Viņa ir maziņa. Nē. Liekas, ka liela, bet izdaikiet, cik mums ir liels tas devīgstāvīgā māja. Un izdaikiet, cik vičelies, viņš divreiz tikai bazās. Nē, nu. Labi, 20 stāvi. Tas tornis ir liels. Nu, cik stāvi?
Nē, paklausies, tas toris ir liels, bet stāvu ir maz. Nu jā, bet sajūtši liels stāvus, kādi tikai 20. O, bai gāt atdākat, paskatieties, kā ir tad saule. What the fuck? O, bai gāt! Orastice! Para! Para, kas tur ir? Hanāts pats. Saule spīd tieši. Vai paskatās, oh my god, visi ir melns. Visi melns. Tu ko, ko tu, pie saules ir virtuvē? Jāni, pagamājies, paģi. Tu tā kā skatīsi, ka netu visi tam tu nokļūt. Paļu, paļu, paļu! Ejam, ejam, ejam! Ejam uz viņa mājā, viņam čipsi. Rāvja! Pakvēc tas Jāņa? Nē, no YouTube neredzēju laikam. Dīlī, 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 sākā jau. O! O! Kad mani ķers? Davai! Jā! Bļē. Oh my god! Es klases mērķi satiku. Kur Aidins? Kur Aidins? Hei, cilvēki, es piekāvu tos divus ceļus. Ko darīsim, bļa? Mēs neiesam pie manis. Tavajam. Cilvēki, laikam, mēs ar šito beidzam draugu vlogu. Šito, laikam, būs jāvec. Ja pusstundu garžu žudzīgs. Tas, man liekas, pieteikt priekš četru YouTuberiem. Jā. Jā. Tagad varbūt gaidat nākamo. Fuck you, hateri, fuck you. Jā. Cilvēki. Varbūt gaidīt vēl citu YouTuberu satikšanos, bet ar mēs arī ar šito beidzam video un atā.